bērnu kalpošanas nodaļa ir centusies sniegt garīgu un praktisku palīdzību bērnu skolotājiem, katru gadu organizējot seminārus, kuros piedāvājām dažādas praktiskas idejas darbā ar bērniem. Katrā seminārā tika prezentēts kāds materiāls. Šo 5 gadu laikā latviskot ir šādi materiāli. 14 interaktīvas bībeles stundas pusaudžiem, materiāls par 24 ticības pamatpunktiem, Karenas Holfordas 5 grāmatas, par kurām vēl minēšu atsevišķi, un Lidijas Neikuras materiāls, kas izvēlos dzīvību. Jāpiebilst, ka Lidija Neikura ir vadījusi vairākus seminārus, un viņas lekcijas ir vienmēr atzinīgi novērtētas no skolotāju un vecāku puses. Bērnu kalpošanas nodaļa izrādīja arī iniciatīvu organizēt semināru par bērnu veselības izstāžu organizēšanu. Tas tika organizēts sadarbībā ar veselības kalpošanas nodaļu. Īpašs notikums bija Karenas Holfordas semināri. Viņš šobrīd ir mūsu divīzijas ģimeņu kalpošanas nodaļas vadītāja, bet kādreiz ir bijusi arī bērnu kalpošanas nodaļas vadītāja. Jāsaka, ka beidzot bija piepildījies mans un daudz skolotāju sapnis iztulkot viņas grāmatas un sagatavot tās elektroniskā versijā. Viņa ir sarakstījusi 5 grāmatas, kas noder skolotājiem un vecākiem darbam ar bērniem. Pēc viņas pašas teiktā, Latvija ir pirmā mūsu divīzijas valsts, kura būs iztulkojusi visas 5 viņas grāmatas. Un tās ir 100 radošas lūkšana idejas, 100 radošas svētbrīžu aizņemtām ģimenēm, 100 radošas svētbrīžu pirmskolas vecuma bērniem, 100 radošas sabata aktivitātes un 100 radošas idejas bībeles pantu mācīšanā. Vecāki un skolotāji bija gandarīti par iespēju praktiski iepazīt dažādas idejas darbā ar bērniem. Vēl kāds īpašs notikums bija konference vecākiem un skolotājiem, kad pie mums ieradās Linda Meija Lindkoha, ģenerāla konferences bērnu kalpošanas nodaļas vadītāja, kā arī Klāra Sančesa Šūta, divīzijas bērnu kalpošanas nodaļas vadītāja, un Karina Holforda, kas ir ģimeņu kalpošanas nodaļas vadītāja divīzijā. Šajā konferencē tika aplūkots tādas tēmas kā garīgas ticības izaugsme bērniem, garīgā dzīve mājās, ģimenei draudzīga draudze, garīga līderība, dažādas praktiskas idejas bērnu kalpošanā un citas tēmas. Šis projekts notika ar daļēju Ūnijas finansiālu atbalstu. Bet pats svaigākais notikums ir bērnu misijas grāmatas patiesa laimu sagatavošana un izdošana, ko virzīja bērnu kalpošanas nodaļa. Tas bija laikietilpīgs darbs, bet priecājos, ka pūles nebija veltas, jo rezultāts ir labs. Tā ir interaktīva grāmata bērniem par 8 veselības pamatprincipiem, kas noderēs mūsu pašu bērniem, iepazīstoties dziļāk ar veselības jautājumiem, kā arī tā būs laba dāvana mūsu draugiem un paziņām. Latvijas mērogā mūsu bērniem gandrīz katru gadu bija iespējams piedalīties bērnu un pusaudžu festivālos. Festivāla varavīksne bija iespēja organizēt arī reģionos, 2 gadus pēc kārtas Cēsīs un Talsos. Vienu gadu tēma bija par garaugļiem un otru gadu par 8 veselības pamatprincipiem. Pēc tam nākamajā gadā nebija festivāls, bet bija īpaša pasākuma diena Rēzeknē ar bērnu veselības izstādi un izrādi pilsētas parkā, ko apmeklēja ap 200 pilsētas iedzīvotāji, vecāki kopā ar bērniem. Bērni gan tajā gadā interesējās, vai būs arī festivāls. Un tā pagājušajā gadā notika festivāls Rīgā ar moto Ceļazīmes mūsu dzīvē, kur kādi bērni varēja iepazīt Dievu baušus pirmoreiz, bet citi atkārtot un nostiprināt. Katra festivāla programmā neiztrūkstoši ir bijušas radošās stacijas, zīmēm izstādi, bērnu kopkūras un uzvedumi. Šis pasākums norisinājās jau 8. reizi, bet tik kupls bērnu skaits vēl nebija piedzīvots. Ieradušies bija gandrīz 300 bērnu no visas Latvijas. Tai skaitā bija daudz bērnu, kas nebija mūsu draudzes bērni. Viena skolotāja bija atvedusi visu savu klasi, un viņa atsauksmes esot bijušas labākās. Paši bērni rakstīja atsauksmes, kurās visās bija pausts gandarījums par iespēju piedalīties festivālā, un katram bija savas atziņas. Kādam patiks vairāk stacijas, kādi īpaši uzrunāja filmiņu par Mūzu, kādi ar pirkstu palīdzību varēja iemācīties parādīt un iegalmēt katru dievu likumu, kādiem patika dziedāt korī, un visiem bija prieks par brīnišķīgiem uzvedumiem, jaukajām vārniņām, par balviņām un arī garšīgo launagu.
Vēl gribu atzīmēt, ka šajā festivālā bija vislielākais zīmējumu skaits – 208 zīmējumu. Šāda pasākuma noorganizēšana prasa vismaz 7 mēnešu rūpīgu plānošanas un organizēšanas darbu. Vēl gribu piebilst, ka Latvijas divām draudzēm, Liepājai un Alūksnē, ir bijusi iespēja saņemt finansiālu atbalstu no divīzijas bērnu draudzes organizēšanai. Alūksne šobrīd gan neturpina bērnu draudzi, bet prieks par Liepāju, ka ir jau aizvadīts 5 sezonas un darbs ar bērnu draudzi turpinās. Vēlos pateikties visām draudzēm, bērnu skolotājiem un vecākiem, kuri ir apmeklējuši seminārus, gatavojuši savus bērnus festivālam, lai tas būtu mums visiem kopīgs piedzīvojums. Pateicos visiem atsaucīgiem kalpotājiem, bez kuriem nav bijis iespējams noorganizēt nevienu pasākumu. Pateicos visiem, kas lūdz par bērniem, skolotājiem un vecākiem. Un es gribu novēlēt, lai Dievs svētī mūsu kalpošanu arī turpmāk.